Darīt atkal un atkal vienu un to pašu, lai cik neliederīgi un neiedzīgi tas arī būtu. To šā gada griezumā Krievijas armijas rīcībā esam redzējuši regulāri, arī apšaudot Harkivas lielāko daudzdzīvokļu rajonu Ziemeļu Saltivku. Krievijas armijas izpratnē tur iedzīvotāju lielākais noziegums bija tas, ka šis mikrorajons atradās tajā Harkivas pusē, kas ir vērsta pret Krieviju. Tagad tur atrast kaut vienu neskartu namu ir faktiski neiespējami, un tur palikušie iedzīvotāji ir priecīgi par kaut vienu neskartu istabu sapostītajos dzīvokļos, kur varētu arī pārnakšņot. Šis mikrorajons, kas atrodas man aiz muguras un kurā tagad daļai ir atgriezusies dzīvība, bija nežēlīga kara darbības zona, kurā Krievijas karaspēks ar smagu artilēriju šāva pa daudz dzīvokļu namiem. Dienas vidus, klusums, drupas, metāla atlūzu īdēšana un vientuļi sagumuši cilvēku stāvi. Saltivka, agrāk cilvēku un dzīvības pilnais Harkivas pilsētas lielākais daudzdzīvokļu namu rajons, tagad ir vieta, kur visā skaudrumā atspoguļojas nežēlības vēriens. Jau pirmajās kara dienās Krievu karaspēks ar smago artilēriju nostājies tepat pie apveceļa bez izņēmuma plosīja namu pēc nama. To piedzīvoja arī Tatjana, ko satiekam tukšajos pagalmos. Mēs tu sēdējām v podvale 23 dņā, savajam sobstinam podvale. Mēs 23 dienas sēdējām pagrabā, paši savā pagrabā, no 24. februāra līdz 18. martam. 6. martā mūsu māja uzmeta divas raķetes uz 16 stāvu māju. Tā dega nedēļa, no kosmosa varēja redzēt, ka dega. Kosmosa bija vidna, ka kun garīja. Pēc tam Tatjanai izdevās uz mēnesi evakuēties, bet viņa atgriezās. Našava doma ir ļudi, kuri pagibli. Vot. No mūsu mājas gaiboja cilvēki, bet lūk tajos namos palika veci, slimi, nespējīgi cilvēki. Viņus pavasarī atrada. Viņi bija nomiruši no dūmiem, aukstuma un stresa. At dima, at holada, at stresa. Tatjana turpina dzīvot savā daļēji izpostītajā mājā, kur nav siltuma un kuras logi aizsisti ar skaidu plāksnēm. Tatjana savu dzīvokli mums rādīt nevēlas. Pārāk briesmīgi, viņa saka. Ziema, drēgnums un vējš – tās ir lietas, kas šobrīd raksturo šo kara saplosīto mikrorajonu. Un, kad kļūst pavisam grūti, šeit ir vieta, kur nākt sasildīties. Alīna Semenko, kura gluži kā Tatjana joprojām dzīvo vienā no sašautajiem namiem, kopā ar atbalstītājiem iepretim savai kāpņu telpai ir uzcelusi telti, kur kuras krāsniņa, kur var dabūt siltu tēju, un no kurienes viņa vada atjaunoto daudzdzīvokļu namu kooperatīvu. Darbi jau notiek. Mēs, protams, ļoti gribam atgriezties tuvākajā nākotnē un dzīvot. Bet ir arī tādas ģimenes kā es un mani kaimiņi, kuri jau mitinās šeit. Alīna uzved mūs parādīt dažus dzīvokļus, kur vēl redzamas deguma un postījumu pēdas. Lai būtu kaut kā iespējams pārlaist vismaz nakti, cilvēki izmanto vienu mazāk sapostīto istabu, kuru var arī kaut kā piesildīt. Cik daudz no redzamā te paliks un ko nāksies pilnībā nojaukt, pagaidām nezin neviens, bet tikmēr blakus pagalmā cerīgi rūc celtniecības tehnika. Konstruktori, inženieri skatās, ko var atjaunot, ko ne, ko izdodas, to sāk atjaunot. Nedrīkst rokas klēpī salikt, ir jāstrādā, ir jācenšas kaut ko darīt, citādi nekā. Bet arī šodien Saltivkā skan gaisa trauksme, un te jau katru dienu ir tā, atkal atgādinot, ka kara elpa tomēr vēl ir tepat.